Sveicināti! Jaunumi no Ventspils. Latvijā sācies veļu laiks. 1. novembris ir mirušo piemiņas diena. Bet tie, kas tuvāk pasaules globalizācijai, to dēvē par Helovīnu. Un ne tikai ķirbi. Arī Ventspils piedzīvojuma parks ir sagatavojis īpašu prieku jums. Varat cept desiņas līdz pat 12. Naktī. Visi tie, kas būs maskās, varēs doties arī īpašā spoku trasē. Šīs nedēļas centrālais notikums ir vētra, kas pārsteigusi Eiropu stravi tuvojās Latvijai pirmdienas naktī. Vēja brāzmas solīja līdz 32 metriem sekundēm. Ventspils atbildīgie dienesti saulaicīgi veica koordinācijas darbus un uzstāka diennakts dežūrs, kas, protams, attaisnojās, jo tieši Ventspilī vējš sasniedz 34 metrus sekundē. Tomēr izrādās, ka vējš bija mazākais, kas paralizēja Ventspils dzīvi. Gandrīz 10 stundu garumā pilsētā turpinājās elektroenerģijas pārtraukums. Naktī no pirmdienas uz otru dienu Ventspils ostā pēc pusnakts. Vējas stiprums sasniedz 34,5 metrus sekundē. Šādi apstākļi apdraud gāzes un ķīmisko kravu, kā arī naftas un naftas produktu tankuņus. Tāpēc Ventspils brīvostas noteikumi paredz, ka kuģu satiksme ostas akvatorijā tiek pārtraukta, ja vēja ātrums pārsniedz 14 metrus sekundē. Viņķi iztumš ielas uz darbu netiek svets. Iededzināja, bet tā apgāzās un viņš saka labdzisa, bet es pa tumsu nācu vienalga uz darbu. A jums vispār jūs dzirdējāt tos brīdinājumus, ka varētu būt vētra? Jā, es internetā. Un tā kā bijāt gatavi vismaz tā lukturīt svec mājās? Nē, es to neiedomājos. Tā neuztvērāt nopietni. Jā. Vētras brīdinājums bija saulēcīgs šajā gadījumā, protams, jāsaka paldies informējušiem dienestiem, lai gan faktiski visa Eiropa zināja, ka vētra tuvojas un mūsu dienesti bija gatavi. Vēja brāzmas Ventspilī nolauzuši vairāk kā 60 koku, sabojāti pilsētas infrastruktūras objekti, tostarp mākslas projekta govju parāda objekti. Lielākie zaudējumi Ventspils izglītības pārvaldē, jo vētras laikā norauts 5. vidusskolas jumts. Viņi tūlīt taisīs tāmi, interjer vadītājs arī klāt, tāmētāji klāt, sataisīs tāmi un sāks būvēt. Un sāksim būvēt, jā. Viņam garantija nav šitas. Garantija ir beigusies, jā. Remonta darbi uzsākušies jau nākamajā rītā pēc vētras tiek stādīti tāmi un būvnieki uzsāks situācijas glābšanas darbus. Izrādās, ka atbilstoši likumam renovācijas un jumta darbus veikusi kāda firma no Liepājas, kas kā lētākais būvnieks uzvarējis konkursā. Diemžēl garantijas laiks ir beidzies. Vēja brāzmas Ventspilniekiem bija tikai daļa no neērtībām. Ārkārtas situācija iestājās 10 minūtes pirms pusnakts, kad visā pilsētā pazuda elektrība. Siltais ūdens un siltums? Jā, nebija. Kā jums liekas, kad te viss atgriezīsies savās liedēs? Mums pēcpusdienu gan jau atgriezīsies. Kas jums tagad ir lielākās neērtības? Man te stāsts, vieniem nav benzīns, citiem nav kafija no rīta. Nu, kafijas uzvārīs gāzi, speciāli trauks ir, ja, un no elektrība, protams, tur ir pārtika ledskapī. Es jūs uztraucu vairāk. Nu, bet protams. Internets pazud, elektrība pazud, ūdens siltais, nē, no rīta tikai tagad, bet tā nepatīkam, nezinu. Nu, bišķiņ tā bēl nebija? Nē, labs skatījis man bija, zvaigznes varēja redzēt, bet tā. Tā kā šausma filmā izskatījās. Vai jūs vispār tā kā bijāt gatavi tai vētrai, tā kā vi brīdināja jau vispār? Man viņa neuztrauc. Sveces bija? Jā. Mazais lukturīts bija. Tās tad arī dedzinājāt? Nē, gulēju un klausījos. Atskaps salikt dvieļas jau kūst vaļā viss tur. Nu, cerams, ka šodien būs atpakaļ viss. Man patīk. Man patīk vētra. No rīta nevarēja teikam uzliktu arī tas. Bet vēl kāds neērtības ir? Jā, gaisa droši vien. Bet tagad, ka gaiša paliek, nav problēmas. Nu, protams, krustojumi nedeg un tā, oksofoni. Veikali nestrādā. Kad mums elektrība beidzas, tad, protams, mēs nevaram neko izdarīt un izsniegt, tāpēc, ka mums viss ir jā, tieši uz nakti, 12. Pa nakti, pirms 12. Kaut kur bez 10-12. Un kas dežūrē? Jūs dežūrējat pagaršanā? Nē, man cita operātori dežūrē. Un kā ir tā sajūta drošoties, kas nav vienai palikt? Nepatīkam. Ne jau ne sveces, nekas? Protams.
Jau 2005. Gadā, kad Ventspils pārsteidz orkāns ar vēju spēku 40 metru sekundē, visiem ostas un Ventspils pašvaldības uzņēmumiem tika dota komanda iegādāties strāvas ģeneratorus. Arī šoreiz Ventspilnieki, jau saņemot informāciju par vētras draudiem, izveidoja dienakts dežūru grafiku uzņēmumos un sagatavoja ģeneratorus. Nu, jāsaka, ka pirmo reizi kopš 2005. Gada janvāra pilsēta pilnībā palika bez elektro apgādes īsti pirms pusnakts, bet nu, visi dienesti bija gatavi. Kā jūs ziniet, mums gan ostas uzņēmumos, kas strādā ar bīstamām kravām, gan pašvaldības uzņēmumos, kuriem jānodrošina svarīgi procesi, visu ir uzstādīti ģeneratori un visi tie tika iepriekš arī pārbaudīt un attiecīgajā brīdī iedarbināt. Ūdens apgādes uzņēmums Ūdeka pusnaktī 20 minūšu laikā pārgāja uz rezerves strāvu savota jaudu. Ūdekai nebija nekāda problēma. Mums bija divi ģeneratori. Viens nodrošināja atdzažošanas stācijas darbību. Un, ja šī strāvas padeve būtu ilglaicīga, tad otru ģeneratoru mēs sūtītu uz Voksilu, tas ir uz Urbumiem. Un tad mēs ar vienu ģeneratoru palīdzību ņemtu ūdeni un nodrošinātu ar elektrību priekš Urbumiem. Un ar otru tālāk sūknētu tīklā. Ar ģeneratoriem naktī nodrošināja arī valsts ugunsdrošības un glābšanas dienesta un slimnīcas darbu. Nakts pagāja tiešām diezgan mierīgi. Mums tie paši mēs braucam tikai divas reizes. Viens bija Ventspilī, vienu koku novacam Targales iela, pie trešas vidusskolas, tur liels bērns nokritis. Un viens izsaukums bija Piltenei. Piltenes lekas ceļš, tur bija arī bija koks nokritis un elektriskais stabs tur ar vadiem. Cik es zinu, komunāli dienesti mūsu strādāja, jā, viņi arī palīdzēja novat koku stāju, cik izbrauc pa pilsētu paskatījies, jā, bet arī daudz nebija, īpaši nekas daudz izsakumi nebija. Agrā rīta stundā novērojām arī, ka lūk šāds izskatās Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas jumta siltināja materiāls, kas te plaša apkārtnē vērojams, tā tad nav izturējis šo netik lielo vēju. Mums ir tā saucamā garantētā strāva, kas nodrošina dzīvību slimnīcai. Lai viņi dzīvot, ja. Te viss strādā. Labrīt. Spriežot pēc visa, pie jums te visi kā parasti, ja? Es tikko izņēmu no muriņa. Palielināt. Bet visu rītu, ja jūs jau kā atnācāt uz darbu, tā viss ir ar elektrību un dators arī strādā. Nu, mums pieslēdz pie ģeneratora šodien atnāca mūsu IT speciālistu un saslēdz viņu. Es pats naktī no 12 līdz 5 biju slimnīcā pārliecinājies, ka viss darbojas. Viss operācijas zāles darbojās un visu narkozes mašīnas un ārsti varētu iet un strādāt, bet mēs pieņēmām lēmumu drošības pēc sagaidīt, kad mēs pārslēgsimies uz normālu elektrību un tad arī mēs turpināsim, jo nu, solījums ir, ka tuvāko stundu divu laikā tas arī notiksies. Bet tas ir tikai tāpēc, ka pie visām lietām, lai pēc iespējas samazināt riskus kaut kādas. Ja? Nu, pusstunda vai stunda plānveida operācija mums neko būtiski nešķirs. Un tā kā slimnīcas ir Latvijā aprīkots ar ģeneratoriem, tad šī ir nu viena tā vieta, kur Ventspilī no rīta varēja dabūt kafiju. Atsildīsim ūdeni, atvedīsim termos un te varēs padzert kafiju un tēju šeit. Tāds ir jūsu plāns? Jā, tās ir plāns. Nu kā tā būs ar tām pusdienām? Nu, es nezinu, man nav informēta, bet nu, cerēsim, kad mūsu priekšniecība, mūsu doma, mūsu pusdienu laikam dos mūsu elektrību. Bet kaut ko jau izdomāsim, varbūt kaut kā sagādāsim caur mājām. Norauto jumtu slimnīcā nesteidzās novākt, jo interesanti, ka apdrošinātājus rīta stundā nemaz nevarēs sazvanīt. Pārventa skatlu mājā šobrīd rīt rekonstrukcija, tādēļ pārventa naktī palika bez apkuras. Brīvības ielas skatlu mājā mums ir ģenerators un tur apkura varbūt tādā, neprotams, ar pilnu jaudu, bet mums bija iespēja saglabāt. Nu, pārvents skatlu mājā vēl nav tals ielā 69, vēl nav pabeigta rekonstrukcija. Tur, protams, šāds iespējas nebija. Līdz ar to tur katli tika pakāpeniski apstādināti. Elektrības pārāvums Ventspilī turpinājās 9,5 stundas. To izmantoja likumpārkāpēji, kas mēģināja ielausties divos veikalos. Pašvaldības policija un valsts policija, protams, strādāja pastiprinātā režīmā, Ābels kungs, Rošinieku un Garī. Faktiski bija pilsētas ielās lielu daļu no nakts un jāsaka, tika novērsta arī vairāki, nu, es gribēju teikt, īpašuma apdraudējumi. Ja. Savukārt šis veikals ir piemērs tam,
ka vētras naktī policijas dežūram bija nozīme. Mēs bijām, nu, būtiski, kur teikt, ik minūte katrā vietā, ja, un patruļu mašīnas patrulēja, var teikt, nu, haotiskā režīmā. Tas ir, teiksim, lai nebūtu kaut kāda secība, ja, un pie tam mēs arī laika augstāli bija labvēlīgi, mēs ļoti daudz patrulējām ar kājām, ja, tādā veidā redzot, dzirdot, ja, un aizturot personas, pārbaudījām personas. Agri no rīta tika pieņemts lēmums nepārtraukt darbu Ventspils izglītības iestādēs. Par laimi skolas nestrādāja, jo rīt mācību gada brīvlaika nedēļa. Bērnu dārzos mazos gaidīja vēsas brokastis. Kad jūs pieņēmāt lēmumu, kā rīkoties? Rīta 5:00 un paskatīt, galvenais jau ir kas 8:00 jau gaišs jau paliek bērnu dārzos. Un otrkārt jau galvenais ir sanitāra higiena, tas ir ūdens, un līdz ar to sanitāri mazliet strādā. Un brokastis, nu tās ir brokastis, nu labi, šoreiz mēs nebūs siltas, bet nu katrā ziņā tur atradīsies maizīti vai sviests vai sula vai piens, ko varētu pabarot. Elektrības pārāvumu skaidro ar Kurzemes puses biezējiem mežiem un nepareizi veiktiem izciršanas darbiem, kā arī ir valsts nozīmes projektu Kurzemes loks. Tieši tas, ka būvēja Kurzemes loku, ir arī bija zināms drošības samazinājums. Kur tad tie postījumi ir bijuši lielākie? Jā, ja mēs skatāmies par Latviju kopumā, tad jāatzīmē, ka tieši tā arī ir, ka viņi Kurzemes pusē ir lielākā bijuši, kā arī, nu, mēs ņemam tad jūrasmala, Vidzemes, jūrmala piekrastā puse, visi, kur lielākais postījums skaits. Kāda Ventspilī izskatās? Ventspilī šobrīd ir padots spriegums visām apakšstacijām. Tātad tikko spriegums parādījās augstspriegumu tīklā, Latvijas elektriskajos tīklos, tā apakšstacijas tika ieslēgtas darbā. Pilsētā bojājumu nav, ja viņi ir, tad viņi varbūt sīki ir zemspriegumā. Kurzemes loku būvniecības laikā paredzēts izbūvēt 330 kV līnijas. Šobrīd Ventspilī elektrība tiek padota vien ar 110 kV līnijām, kas neiztur vēju un koku svaru. Šie te koku zaru tika mest uz vadiem virsū. 2005. Gadā mums arī pārsteidz vētra, vai mēs neko neesam mācījušies? Nē, noteikti mēs esam mācījušies, jo 2005. Gada vētra deva, nu, varētu teikt, daudz impulsus, kā mums attīstīs tavu tīklu, kā mums tīklā izvietot šos bojājumu vietas, nu, uzrādītājs, noteicējs. Tātad kopš 2005. Gada mums ir daudz modernāk šī te bojājumu vietas noteikšanas aparatūra. Mēs nesūtām, vai cilvēks iet 40 un 60 km līnijas, mēs redzam, koš līnijas posms ir atslēdzies. Ventspilī elektrību nakts laikā pat nemēģina pieslēgt. To neļauj darba drošības noteikumi. Naktī mēs nedrīkstam šīs līnijas remontēt. Nu, tas ir vairāk saistīts tomēr ar mūsu darbinieku drošību, ar cilvēku drošību, jo ir nepietiekamības redzamības apstākļi, tā arī ir šis spēcīgais vējš. Nu, ja jūs ziniet, tad elektriķi vienmēr ir kāpuši stabos, viņi to arī tagad vēl dara, un nakts laikā šos darbus mēs nedaram. Nakts laikā notiek bojājumu vietas noteikšana, bojājumu rakstura noteikšana, tad tiek veicis apgaitas, tiek konstatēts, kas ir sabojāts, tiek sasaldīts plāns uz otro, nu, faktiski uz rītu, kur tiek izvietotas brigādes. Elektrības padeve izdevās atjaunot viņu 9:45 no rīta, kad atkal sāk darboties lukstefori, bankomāti un degvielas uzpildes stacijas. Tieši šīs lietas sagādāja lielākās neērtības tiem, kas nebija sagatavojušies vētrai. Ielējuši degvielu, sagatavojuši skaidru naudu un uzlādējuši baterijas. Visas 24 stundas Ventspilī dežūrēja komunālie dienesti, tāpēc daudz izejot pilsētu cēlās pat nepamanīja nolaustos kokus un postījumus. Netika apstādināts arī sabiedriskais transports. Tagad nav iespējams pilsētā degviela ieliet. Ventspils reisam jau tā kā mašīnīts ir sagatavots vakarā, jau no rīta gatavojat? Vakarā mēs ielējam. Tā bija tā kā veiksme, ja? Nu, tas vienmēr ir. Vakarā uzpildēs, kad nobeidz darbu. Kā šobrīd bija izbraukt no garāžas no rīta, vai vispār kaut ko redzēja kolēģi? Ar bateriju varēja redzēt, jā. Diemžēl laikā, kad Ventspilī jau iedegās gaisma un cilvēki devās darbu gaitās, Kuldīgā, Talsos, Dundagā, Ugālē un vēl daudz vietu Latvijā cilvēki joprojām bija bez elektrības. Piķa stundā tie bija 100 000 mājasaimniecību. Gonda Pūrnieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija. Vairākus būtiskus jautājumus izdevies atrisināt Ziemeļu Kurzemes reģionālajai slimnīcai, tiekoties ar neatliekamās medicīniskās palīdzības vadību. Būtiskākās sarunas tēmas – hospitalizācijas plāns un neatliekamās palīdzības telpu jautājums Ventspilī.
No tā brīža, kopš neatliekamā medicīniskā palīdzība ir pārstājis būt slimnīcas vienība, ar telpu jautājumu Ventspils neatliekamās palīdzības brigādē jātiek galā pašai. Šobrīd ātās palīdzības stacija atrodas Vecpilsētā, Annas ielā, kas apgrūtina dažādu pasākumu organizēšanu, un arī šī ēka jau šobrīd ir tehniski nolietojusies, nepieciešams kapitālais remonts. Viņas ir gan fiziski, gan morāli novecojušas, viņas ir nedaudz palielu attiecībā, nu, kas ir nepieciešams īstenībā dienestam, tā ir viena lieta, un tā otra, kā būtiskākā lieta, ir tā izbraukšana. Protams, izbraukšana uz Rātas laukumu, varbūt tās nav tā labākā lieta tādā pilsētā kā Ventspilī, kur notiek ļoti daudz publiski pasākumi īpaši vasaras laikā. Savulaik Ventspils slimnīcas attīstības plānos ietilpa jaunas ēkas būvniecībai tautā sauktajai ātrējai palīdzībai. Tādējādi visi mediķi varētu atrasties vienu vietu. Mēs šo vietu parādījām, viņi atzina šo vietu arī par ļoti labu, gan no transporta organizācijas viedokļa, gan no tā, kad ir ļoti tūs attālums slimnīcai, kur var ātri nogādāt pacientu un atgriezties stacijā, nav liekas laiks jāpatērē ceļā, un vienojāmies par turmāko sadarbību. Ieskatās būs gan jauna struktūra fonda, Eiropas struktūra fonda līdzekļi, vai arī tie paši ASV bruņoto spēku līdzekļi. Var tikt piesaistīt vai kaut kādu citu tās publiskā privātā partnerība un tā tālāk. Nu, mēs domājam, ka mums vajadzētu kaut kādu, vismaz skaidrībai vajadzētu būt aptuveni gada laikā. Par to būtu jābūt skaidrībai, kā tas tiks realizēts un tālāk jau no projekta realizācijas laiks. Vēl viens aktuāls jautājums ir tā saucamais hospitalizācijas plāns. Tas ir dokuments, kas neatliekamajam medicīniskajam dienestam palīdzētu noteikt, kurā atrodas tuvākā slimnīca, kurā pacientam nepieciešama konkrēta un ārkārtas palīdzība. Piemēram, ja tad traumatoloģiskā palīdzība, mēs varam viņu stacionēt, tas ir vest uz gan uz Talsiem, gan Ventspili, ja? Ja mēs runājam par, teiksim, kardioloģisko palīdzību, kas jau ir specializēta, tad uz Talsiem mēs viņu nevaram vest, tāpēc, ka Talsos mēs to nevaram nodrošināt. Bet to mēs varam nodrošināt Ventspilī. Mēs saskaramies gandrīz katru dienu ar to, ka ir pacienti, kuri tiek vesti garām Talsu slimnīcai, kur varēja palīdzēt. Bet tiek vesti pārvadāti pacienti uz vai nu Ventspili vai Tukumu, vai Kuldīgu, kas ir tuvākā slimnīca. Tāpat laikā Ventspils slimnīcā mēs redzam, ka tiek atvesti arī tādi pacienti, kuriem varēja ambulatori palīdzēt, kuriem ģimenes ārsts varēja palīdzēt, kur nebija akūta saslimšana, lai nogādātu slimnīcā. Notikums, kurā kompānijas Air Baltic taksometrs nokļūst satiksmes negadījumā ceļā uz Ventspili un vienlaikus nogādāja slimnīcā vairākus pasažierus, uzrādīja nepilnības, par kurām steidzam jādomā. Piemēram, kā padarīt mediķu formas tērpu pamanāmu? Ja slimnīcas personāls viņu zina un atpazīst, ja, tad ierodoties neatliekamās palīdzības brigādēm, brigādes ir tikai ne no Ventspils, bet šajā gadījumā tās bija arī no Talsiem, no Kuldīgas, ja, lai šie cilvēki pamanītu, kurš ir tas cilvēks, kas organizē, kas, teiksim, organizē šo visu neatliekamās palīdzības sniegšanu uzņemšanas nodaļā, kad viņš ir jāklaus viņš ir. Un pie viņa var griezties, ja kaut kas ir jārisina. Iepriekš minēta avārija uzrādīja trūkumus arī ārkārtas situāciju risinājumos, jo izrādās, ka slimnīcas mediķi nepiedalās civilās aizsardzības treniņos sadarbībā ar citiem dienestiem. Protams, tā nav reāla dzīve, tās tie ir manekeni, tas ir savādāk, bet personālam jābūt vienmēr ir gatavām, kurā brīdī pie lielākām nu, teiksim, nelaimēm, uzņemt pietiekoši daudz pacientus, sniegt šo palīdzību, kas jāsniedz pietiekoši ātri un pietiekoši kvalitatīvi. Tuvākajā laikā slimnīcas vadība plāno atkal tikties ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu, lai no vārdiem pāriet uz darbiem un vispirms jau parakstītu sadarbības līgumu un saskaņotu hospitalizācijas plānu. Gonda Pūrnies, Tiķēns Taksagānskiņa Žodziņš, Kurzemes televīzija. Valsts policijas darbinieki aizturējuši trīs vīriešus aizdomās par dalību laupīšanā, kuras laikā bojā gāja 42 gadus veca sieviete. Smago noziegumu tika ātri izdevās atrisināt arī pateicoties iedzīvotāju atbalstam, kuri atsaucās valsts policijas aicinājumam un sniedza ziņas par iespējamo noziedznieku, kā informē valsts policija. Šī gada 20. septembrī kādā Ventspils privāta mājā Ērgļu ielā tika atrasta smagi piekauta sieviete, kura ceļā uz slimnīcu no smagajām traumām mira. No mājas bija nolaupīts dažādas personiskās mantas, dārglietas un nauda. Veicot
Notiekuma izmeklēšanu policijas darbiniekiem izdevās iegūt gan jauniešu fotogrāfiju, kurš bija iespējams saistīts ar šo noziegumu. Un pēc iespējas ātrāk noskaidrot jauniešu personību un atrašanās vietu, mēs lūdzām vērsāmies pie iedzīvotājiem un lūdzām sniegt kādas ziņas par šo te jaunieti. Un atsaucība bija ļoti liela patiešām, un mēs saņēmām vairāk nekā 40-60 cilvēku ziņas par šo jaunieti, un attiecīgi tā rezultātā 27. oktobrī tika aizturēti 3 vīrieši 91., 93. un 88. gadā dzīvoši. Turpmākajā izmeklēšanā noskaidrojās, ka visi aizturētie jau agrāk ir tiesāti par dažādiem mantiskiem noziegumiem, bet reāli cietuma sodu neviens no viņiem nav saņēmis. Šobrīd diviem no aizturētajiem vīriešiem ir piemērots drošības līdzeklis – apcietinājums. Par noziegumu izdarīšanu valsts policijā uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 176. panta 4. daļas par laupīšanu, ja tā saistīta ar smagu miesas bojājumu nodarīšanu cietušajam, vai ja tā izraisījusi citas smagas sekas, kas paredz sodīt ar brīvības atņemšanu uz laiku no 5 līdz 15 gadiem, konfiscējot mantu vai bez mantas konfiskācijas un ar policijas kontroli uz laiku līdz 3 gadiem. Mēs, kā valsts policija, vēlamies teikt ļoti lielu paldies visiem iedzīvotājiem, kas zvanīja un atsaucās uz mūsu aicinājumu, jo tieši viņu palīdzība bija ļoti būtiska arī, lai mēs kādu šos te noziedzniekus noķertu. Zana Brikmane, Irina Kurgānova, Inč Žodziņš, Kurzemes televīzija. Jau vēstījām, ka 19. oktobrī tika uzsākts Ventas tilta slēgu mehānismu garantijas remonts. Sākotnēji bija paredzēts darbus pabeigt līdz 3. novembrim, tomēr slēgu mehānismu montāžas laikā radušies neplānoti papildu darbi, un korekcijas darbu izpildes plānā ievies arī 28. un 29. oktobra vētra. Lai pabeigtu visus plānotos darbus, remontdarbu termiņš pagarināts par 7 dienām, kas nozīmē tilta slēgšanu visa veida satiksmē līdz pat 10. novembrim ieskaitot. Līdz remontdarbu pabeigšanai satiksme tiks novirzīta pa apvedu tiltu. Savukārt gājējs no viena Ventas tilta gala līdz otram pa apvedu tiltu saskaņā ar līdzšinējo kursēšanas grafiku nogādās bezmaksas autobusu. Ar satiksmes organizācijas schēmu un sabiedriskā transporta kursēšanas grafiku remontdarbu laikā jūs varat iepazīties portālā www.ventspils.lv un pašvaldības sijā Ventspils reizes mājaslapā www.ventspilsreiz.lv. Ventspils augstskolā aizvadīts jau 6. ģermānistu dienas, kas šogad bija veltīts vācu literatūrai, kultūrai un literārajai tulkošanai. Programma piesātināta, bet šogad būtiskākais notikums – ģermānistu apvienības dibināšana. Turklāt, augstskolā gandrīz visu nedēļu studentiem lekcijas vadīja vieslektors no Eiropas. Jau 6. reizi Ventspils augstskolā no 24. līdz 25. oktobrim tika aizvadītas ģermānistu dienas. Tas ir pasākums, kura mērķis ir pulcēt vācu valodas un kultūras interesentus. Tā teikt, ikgadējs ģermānistu salidojums, lai apmainītos ar vērtīgu pieredzi un iegūtu jaunus kontaktus. Šo pasākumu no tā pirmsākumiem organizē Ventspils augstskolas ģermānistikas katedras mācību spēki un studenti. Šajā gadā mēs esam veltajiem ģermānistu dienas tēmas veltam tieši kultūrai un literatūrai un arī literārai tulkošanai. Citus gadus mums ir bijusi ļoti plašs tematiskais loks, bet šajā gadā mēs esam nedaudz specifizējuši šo tematisko loku. Šīs ģermānistu dienu pasākums bija īpaši ar to, ka pasākuma laikā tika dibināta Latvijas ģermānistu apvienība. Kā minēja lektore Agnese Dubova, šādas apvienības darbojas arī citviet pasaulē, un tās pārstāv un aizstāv ģermānistu, gan studentu, gan pasniedzēju, gan arī darba ņēmēju un devēju intereses. Vienlaicīgi Ventspils augstskolā gan arī nedēļu tulkošanas studiju fakultātes studentiem jau 2. gadu vieslekcijas un praktiskās nodarbības vadīja Eiropas komisijas ģenerāldirektorāta viestulkotājs Arnolds Žubeckis. Augstskolā ir noslēgta vienošanās ar ģenerāldirektorātu, ka reizi gadā Ventspilī studentiem lekcijas vada šīs iestādes tulkotāji. Es šodien pasniedzu tādu mazu nodarbību studentiem. Es viņiem esmu atvedis dažus teksta gabaliņus latviešu valodā, un viņi tagad mēģina grupās tulkot angļu valodā. Tie ir autentiski teksti, ko mēs tulkojam paši Briselē. Mums ir jātulko no visdažādākām nozerēm, vai ne?
es galvenokārt tulkoju, teiksim, par nu, lauksaimniecības vai arī transporta, enerģētikas dokumentus un tā tālāk. Interesanti, ka tulkotājs Arnolds Žubeckis ir dzimis Austrālijā. Savulaik ir studējis franču filoloģiju un pirms vairāk kā 10 gadiem pārcēlās uz Latviju, bet kopš 2003. gada strādā Briselē. Daudzo valodu zināšanas un plašā darba pieredze nenoliedzam palīdz tulkošanas darbā. Un Ventspils augstskolas studenti atzinīgi novērtē šādas praktiskās nodarbības. Ja mums tieši tiek parādīts pilnīgi tieši tie teksti, kas jau ir iztulkot vai tiks tulkot. Un no viņa datubāzes kā viss pilnīgi tā, kā patiesība arī notiek. Varbūt arī nākotnes plāns aizstās ar Briseli? Iespējams, tad jau redzēs. Grūti jau vēl spriest. Ventspils augstskolā tulkošanas studiju fakultātē bakalauru un maģistra programmā studēja ap 300 studentu. Un Arnolds Žubeckis uzsver, ka jaunajiem speciālistiem Briselē ir iespēja pieteikties darbam gan kā štāta tulkotājiem, var stažēties, gan arī strādāt attālināti kā līguma tulkotāji, dzīvojot tepat Latvijā. Zāne Brīkmane, Mareks Sumļennijs, Kurzemes televīzija. Laikā, kad rudens aiz loga krāsainās lapas griež virpulī, skolotāja trio iedvesmojas tieši šis gada laiks. Rezultātā tapis kopdarbs kalendāra ārijas, kas nododas plašāks auditorijas vērtējumam. Kamēr vējš aiz loga griežas dejas virpulī ar krāsainajām rudens lapām, uz palodzes klaudz lietus lāses un daba palēnām gatavojas ziemas mieram, kādam šis laiks sniedz īpašu iedvesmu. Šogad Ventspils mūzikas skolas pedagogi Maija Solovjova un Ilmārs Šterns kopā ar mūzikas skolas absolventi saksofonisti Daigu Solovjovu izveidojuši jauna kamermūzikas ansambli Voice of Instruments un savu pirmo kopdarbu koncertprogrammu kalendāra ārijas trio plašākas auditorijas vērtējumam Pārvents bibliotēkā nodeva īsi pirms astronomiskā rudens iestāšanās. Mēs esam jauna apvienība, tā varētu teikt, skolotāja apvienība, saucamies Voice of Instruments, tātad balsis no instrumentiem, tā varētu tulkot latviski, un ir tapuši ļoti, ļoti skaisti skaņdarbi, gan manis, Ilmāra Šterna, gan Maisa Solovjovas kompozīcijas, kuras varētu dēvēt kā 21. Gadsimta mūziku. Cilvēka balss ir instruments, saksofons ir instruments un klavieres ir instruments, bet savukārt katram instrumentam ir sava individuāla balss, un tad saliekot kopā šos trīs instrumentus un balsis radās arī nosaukums. Šī muzikālā apvienība izveidojusies gan pateicoties iepriekšējai sadarbībai, gan arī veiksmīgai apstākļu sakritībai. Vienkārši tā sanāca. Vienkārši cilvēki īstajos laikos, īstajās vietās, un tās idejas un domas jau ir gaisā, un ja mēs viņus uztveram, tad mēs viņus piepildam. Tas veidojās no mūsu iepriekšējās sadarbības, jo Ilmāram regulāri ir audzēkņo klases koncerti, tur viņš lūdza man spēlēt pavadījumus un arī pats dziedāja, un es ar māsu savukārt esmu daudz kopā uzstājusies, un tad mums radās tāda doma visiem trijiem savienoties vienā kolektīvā. Interesanti, ka Māja Solovjova atsākus komponēt mūziku pēc 13 gadu pārtraukuma. Un viņu iedvesmojas šis nesen tapušais trio. Man jau šovasar bija ļoti radoši posms, man bija daudz pasūtījumu un arī ir uz turpmāk jau kādi 10 skaņdarbi pasūtīt. Kas pamudināja tieši pēc šiem 13 gadiem atkal sāk komponēt? Ilmārs. Jo viņš ir uzdrošinājās šogad divus savus koncertus Rīgā, es uz tiem biju. Un tad es domāju, bet es taču esmu mācījusies par to, un tā ir mana īstā profesija, un tā nedrīkst pamest novārtā un tikai ar administratīvo darbu nodarboties. Mūziķi klausītājiem bija sarūpējuši arī mazu uzdevumu. Interesanti, koncertu laikā varēja mēģināt atminēt, kurš no abiem komponistiem ir konkrētā skaņdarba autors, jo visu koncertu laiku tas tika turēts noslēpumā. Bet koncerta noslēgumā klausītāji varēja salīdzināt savas atbildes ar pareizajām. Ar to mēs gribam rosināt, lai klausītāji vairāk mūsu sajūtu un mūsu mūziku un mēģina saprast, tad kurš ir autors šiem darbiem. Ja šajā reizē koncerts bija veltīts rudens tēmai, varbūt nākotnē gaidāmas arī citu gadu laiku iedvesmotas ārijas. Zane Brīkmane, Inš Žodziņš, Kurzemes televīzija.